Tavuprāt, trīs lielākās Valde Valtera kļūdas. Ko nozīmē kļūda? Luka Banki. Izcils treneris vai ļoti laba trenera rokās izcils materiāls? Gan, gan. Sākās. 30 gadus ir jāatbild uz šiem jautājumiem. Bija noraidījums vai nebija noraidījums? Viņš trāpīja ar to nūju vai netrāpīja? Nejautāšu tev, vai Bertānam bija jāmet tas metiens. Labdien, cienījamās skatītājs un godātie skatītāji. Kārtējā VFreak podcasta epizode. Šodien mans viesis, cilvēks, ar kuru man vienmēr, man personiski, ir ļoti interesanti parunāties gan par visu to, kas saistīts ar sportu un apsportu, un ne tikai. Un otrkārt cilvēks, ar kuru es tiešām, nu, laikam pēdējos 11 gadus ar tādu apbrīnojumu regularitāti tiekos, tā ir vismaz reizi gadā, kas tā par dienu, to mēs iespējams sarunas laikā arī skarsim. Dāmas un kungi, neviens cits, Jānis Janševits. Ļoti patīkami. Ja. Sveiks, Jānis, cits starpā sākot mūsu sarunu. Tu vispār bieži, nu, labi, nesauksim šo par interviju, paliksim tomēr pie apzīmējuma saruna. Uz šādām sarunām tiec aicināts kā viesis, jo, manuprāt, es nekad neesmu klausījies tevi, kad nevis tu intervēji vai tiec izjautāts, bet parasti tu to dari. Pēdējos 10 gados ievēroju mazāk nekā priekšpēdējos 10 gados. Bet pieredze ir bijusi tajā LBL jā. Direktora? Jā, gan direktora, gan varbūt tur saistībā ar dažiem sportiem un komentēšanām. Tā kā. Ok, sākot mūsu sarunu, ja mēs tik, kā sacīt, nevainīgi pie tā basketbola nonācām, kā tu nokļūji basketbolā? Valdis Valters un Edgars Šneps uzaicināja. Gandrīz tā kā vienādi. Kurš gads? Tevis. Kurš gads? 97, 98. Bet tu jau esi uz to brīdi televīzijā? Es esmu televīzijā, jā. Redzams dzirdams, populāra televīzijas personība. Un tevi uzaicina... populāra. Nu, uzsvars uz populāra. Labi, es ļoti labi to posmu atceros. Tomēr mūsu gada starpība nav tik liela. Jā, nav es tik jau liela. Domāju, pieaudzis cilvēks. Jā. Es atceros, par to es gribēju atsevišķi parunāt kādu mirkli par to LNT stāstu tajā 96. 97. Gadā kopumā. Un līdz ar to arī par sporta ziņām, kā vispār par kaut kādu jaunu žanru Latvijas televīzijā. Bet tas cits. Un tev uzaicina, un tu līdz tam LBL 2000 direktora amatam, tur vēl kaut kādi gadi. Par to starpu, tu esi kas? Nē, es esmu televīzijā, un tad es esmu LBL 2000 direktors. Uzreiz? Uzreiz, jā. Bet tātad tas ir kurš gads? 96, 97, manuprāt, manā atmiņā. Man likās, ka kaut kādā brīdī tu vēl biji pirms tam. Nē, pirms okay. tam. Tas ir tāda, nu tā ir tāda formālā iesaista, bet nu tāda, teiksim tā, nezinu, 80. Gadi tavi tur jaunības pusauģu gadi. Cik lielā mērā tu seko līdzi, cik lielā mērā tu interesējies par basketbolu, par nezinu, tā laika vefiņu? Ļoti lielā mērā. Tik cik, un es pat negribētu teikt uzsvars uz basketbolu. Tā kā man ir arī bijis jāpaklausās atsevišķi podcastē, zinu, ka modernie atsevišķi podcastu vadītāji ar tēti iet gandrīz uz katru mājas spēli, tas ir svētums, tas izveidoja hokeju. Es eju uz VFU, es eju uz Dinamo, es pērku laikrakstu sports, laikrakstu padomi jaunatne, laikrakstu cīņa. Manuprāt, visi trīs kapeikas maksā un slepu stundu laikā lasu pamatā sporta ziņas. Nu, un sakoju līdz tam, kas notiek. Bet tā ir tāda tava liela kaislība, jo, nu, labi, mums tā gada atšķirība, protams, tajos 80, kas tomēr specifisks laiks, manā gadījumā, nu, tas tēva faktors, nu, tēvs ņem, ved bērns tur iet, un tad piepatīkās vai ne, tu esi tomēr nedaudz vecāks, un tā kā pats to lēmumu pieņem. Tā tev ir kas, tāda liela kaislība, interesi par to sportu? Vai vienkārši, nezinu, izklaižu trūkums 80. Gadu tur patsmitniekam, 20. Gadniekam, nu, ņemot vairāk padomju savienību, nu, iespējas 100 reizes mazākas, ko darīt, nu, tad tas sports kā tāda viena, nu, tāda. Jo, kāpēc to jautāju? Es to ļoti bieži dzirdēju, ka tā ir atbilde uz jautājumu, kāpēc toreiz, nu, tā sekošana līdz sportam bija tik masveidīga un tik populāra. Nē, es nepiekrītu. Manā ģimenē tās bija diezgan regulāras sestdienu izstādes kopā ar vecākiem un manu jaunāko brāli. Man tāpat tās ģimenē bija teātru apmeklējumi. Man netrūka pagalmā pašam nodarboties ar sportu. Vienkārši interesēja. Es arī to vārdiņu kaislība nomainīt ar interesi. Man interesēja sports. Un man ļoti lielā mērā mana
matemātikas algebras skolotāja arī ievirzīja tajā sporta skaistumā. Es nevarēju saprast jau 80. Gadu beigās, kāpēc mani matemātikas skolotāja Aija Vindeča, tagad Vasiļauska, jau ļoti garus gadus ir manā izpratnē izvēlējusies tāda netika interesanta nodarbošanos kā matemātika. Un tad viņi paskaidroja, ka matemātika bija iespējams vienīgais vai viens no retajiem priekšmetiem, kur nav jāmelo Padomju Savienībā. Un sportā, pretēji daļajām mākslām, pat glezniecībā, pat glezniecības izteiksmes veidos, nu, sportā tas gala rezultāts, cik ir centimetri, cik ir sekundes, cik ir punkti, tas ir uzvarētājs, nevis kā viņš attēlos, nezinu, Raini, Aspaziju vai jebkur gleznā fotogrāfijā uz skatuves. Citsarbā, kad jau tas NBA kausa formāts? Man vēl nav saprotams. Bet Lakers viss ir tā kā no mācību grāmatas. Jā, tu redzēji to Phoenix Suns spēli, tur, kā tur beigas. Neredzēji? Cilvēki strādā pie jā, viss notiek, ir, jā. Citarbā tu Winning Time to filmu skaties? Nē. Neviena sezona? Jau, noskaties. Jā, labi. Nu, es tev godīgi saku, manuprāt, nu vienkārši izcils kino no tāda, no tāda nedaudz vēsturiskā veida, kā viņi arī filmē. Nu, katrā ziņā, es tur arī visu laiku vēl Wikipēdijā sēšu, paralēli skatos, tiešām iesaku, manuprāt, kolosāli filmu. Cik vispār, ja mēs nevajam par 80. Gadiem, es ļoti nosaku, bandas konkrētais piemērs, tur blatu sistēma, jā, tā uzstrādā sporta komitejas autobāzē, tāpēc var dabūt ielūgums, tāpēc es nokļūstu uz Rīgas Dinamo, tur regulāri un visu laiku kopā ar tēti. Cik vispār toreiz tā problēma ar tām biļetēm ir nepārvarama? Vai tas arī nedaudz mīts un tomēr, ja gribēja dabūt, varēja? Ja gribēja dabūt, varēja. Melnais tirgus kaut kādā? Visā. Nu, mums netāli atrodas jaunais Rīgas teātris. Visa Rīga vai pus Latvijas netiek uz jauno Rīgas teātri. Es vai internetā vai pasādot ar savu datoriņu, cerams, ka drīz atvērsies pie biļešu kasēm, man tā nav bijusi nepārvaram problēma. Un nebija nepārvaram arī tajā laikā. Par tiem 80. Gadiem es to daudz netircināšu, bet tad viena lieta, ko tavs viedoklis, tā īsti, ja neskait tur per posmu līdz 60. Gadiem, tavuprāt tā īsti, skatoties uz 80. Un, protams, uz periodu pēc tam, mēs tiem lietuviešiem esam kādreiz, nu tā, pa īstam kaut cik pietuvojušies. Edgar, žanrā, ko mēs saucam par basketbolu. Tu man izstāstīji tik sīki, kā tu gatavojies, kā tu seko līdz. Jāatzīst, ka nu, negluži darbaudzinātājs man ir bijis Armands Pučs, bet nedaudz vecākais biedrs, kolēģis, žurnālists, ko es ļoti cienu. Mīļais draugs, jūs abi nepieskārāties pie tā, ka Rīgas ASK treneri Gomejs bija trīs pirmie tituli. Nevis. Es tāpēc es teicu, līdz 60. Sēs pirmajam. Bet nu, bet tur nav pietuši. Līdz tam nav jautājumu. Tur 30. Gada, mēs labi zinām, jā. Pēc 60. Bet es teiktu pēc 60. Tikai tagad pietuvojušies. Un esam garā. Mēs pēc jebkādiem mērījumiem. Tu šobrīd domā, ka mēs esam lietuviešiem garā. Nē, tad mums ir jāvienojas par mērījumiem. Mums ir pēdējais pasaules čempionāts. Un mums ir divas spēles. Ļoti. Nē, es man šeit jābūt par vēlnu advokātu nav versiju. Viena spēle. Tad svarīgi, bet viena spēle. Tu man nesaki spēle, tu man saki mērījums. Mani mērījumi ir vieta pēdējā pasaules čempionātā. Un FIBA ranks. Tad skatāmies kādus mērījumus, pēc kā mēs mēram. Nu labi, bet 80. Gados tās ir dažādas līgas pēc savas būtības. Protams, arī tev, arī jūs ar Armandu pie tā nepieskārāties. Arvīds Sabonis no 80. Gadu vidus pacēla, ja padarīja to starpību, varbūt nepārvaram uz to brīdi. Jā, Žalgiris bija augstāk par VEF, to brīdi VEF. Jā, bija otra komanda viņa Statiba, PSRS augstākajā līgā. Bet Arvīds Sabonis ar finālsērijām PSRS čempionātā padarīja to starpību tik nepārvaram. Es jau savā ziņā tas ir tas mirklis, ka tie kontinenti tur tā kā nedaudz atdalās. Ja, bet, protams, es esmu strīdējies par to, ka Arvīds Sabonis, vesels Arvīds Sabonis manā uztverē pretendētu uz otro vietu visu laiku labāko basketbolistu sarakstā.
Tu vari ne tikai... Es automātiski sev pieķeru pie dubas, kurš tā vietā, kurš būtu pirmais. Nu, man Michaels Jordans. Man pēc visiem mērījumiem fināli izcīnītie tituli un tā tālāk un tā projām. Man ir Michaels Jordans, var ielikt jebkuru. Man vesels Arvīds Sabonis, ja šobrīd nu, tāds saraks ir uz NBA 75 gadiem izveidotais, ar LeBron Jamesu otrajā vietā un seko Karims Abdulls Džabars, ja nekļūdos Magic Johnsons. Un tad pretendēt uz otro vietu tu var izvēlēties. Tas ir vesels Sabonis. Nu, un tā kā tev arī patīk basketbols, tad tu vari padomāt kaut vai par to, ko izdarīja Michaels Jordans ar basketbolu, ko izdarīja Karims Abdulls Džabars ar basketbolu, ko Magics izdarīja. Kaut vai sekojošie nu, lielie milži no agrākiem gadiem Chamberlains Russells, ko izdarīja Larrys Bird's ar basketbolu. Nu, tad lūk starp to piekto, sesto vietu, ka pretendētu Arvīds Sabonis nepārprotami. Nu, un šāds spēlētājs vēl vesels ienāca, Kauņš Žalgirī ienāca PS3 čempionātā, ienāca Seulas olimpiādē jau ar izoperētiem ahiliem. Jā, jā, pēc tam es saprotu īsti bez sagatavošanās posa. Jā, jā, jā. Misī, zelta bumba šogad bija jāsaņem, tavuprāt? Nu, atkal, nu kā, nu tur ir biznesa lēmumi. Viņi skatās, ko viņi pārdos uz priekšu, cik pelnīs, cik, nu, grūti pateikt. Nu, Messi visu panāca, ko vajadzēja, to kausu, ko viņam visvairāk vajadzēja, viņš pacēla. Mēs nevaram pateikt. Nu, un Beckhams kā paziņotājs un balss pasniedzējs? Nu, tur atkal es domāju, ka... Nu kā, sports iet uz tirgiem, nu Beckhams šobrīd apgūst lielāko naudīgāko tirgu, kur paņemt, nu vēl, ok, mēs Ķīnu varam paturēt prātā, nu, Beckhams šobrīd ir lielā vizītkārte tā tirgus iekarošana, Amerikas tirgus iekarošana. Superbols, jā, es jau minēju, ka ja mums ir viena diena, kad mēs noteikti satiekamies ar Jāni gadu laikā. Nakts, jā, ir bijuši tādi praktiski gadi. Kur mēs vienreiz satiekamies, tā ir Superbola nakts. Agrāk mums tur bija tāda lielā kompānija, tad mēs ar laiku sapratām, jā. Ir jau ļoti labi esošā kompānija. Jā, ir ļoti labi divatā. Citsarpā, tavu favorītu šogad? Nu, tagad rekur pārstreiz zaudēja Kansas City Chiefs ar Patriku Mahomesu. Nu, tur rekur no pelniem Phoenix dzimst Dallas Cowboys. Viena no pēdējo gadu interesantākajām sezonām, kaut vai tādā izpratnē, cik daudz mainās tie, kas spēka rangos ir pirmajās vietās, ir Philadelphia bijusi, Kansas City ir bijusi, manuprāt, tur patās ir bijusi arī Buffalo, kas tagad atkal nokrita un gandrīz var netikt play-offos. Nu, ļoti interesanti būs. Nevar, es nepateikt, kas tur favorīt. Hei, vai zināji, ka Viršu veikals tagad pašā Rīgas centrā? Ejam iekšā! Kā vienmēr, jūties kā mājās. Kafija pati labākā Viršos. Kas dara, tas izdara. Viršos vienmēr ļoti garšīgs ēdiens un vienmēr draudzīgi piedāvājumi visiem. Uzņemiet savu enerģijas lādiņu tepat Viršos, lai jums pietiek jaudas gan atpūtai, gan treniņiem. Saki, 92. Gads, ja mēs tā bišu hautis, bet par to laiku posmu palaikām tiem svarīgākiem notikiem, 92. Gadā tavuprāt, nu cik, es ļoti vienkārši dažādas vietokļas dzirdējis, cik liela tavuprāt bija nu, tāda nu, reāla īsta iespēja Latvijai kvalificēties? Nu, tisik sportā vairāk kā reāla. Nu, bet sportā tu esi saskāries, es nezinu, ko tu savai VEF komandai, spēlētājiem, treneriem, menedžeriem saki, kas atkal vienlaicīgi ir sports vai Grieķijas futbolistu uzvara Eiropas čempionātā futbolā. Nu, principā... Vai Dānija 92. Vai Dānija 92. Gadā. Tu tagad, nu, man vispār nepastāv tāds jautājums, vai ir reāli? Tanī pašā 92. Man vispār nepastāv jautājums. Tur ir kā reizi, lai psihologi pēta to Dānijas gadījumu. Dienvidslāvija vēl nav diskvalificēta. Dāņi jau pusi atvaļinājumā, pusi ar visām domām jau, kurš Bahamās, kurš Šeišeļos un tā tālāk un tā projā. Dienvidslāvija diskvalificē,
sasauc futbolistus un viņi uzvar Eiropas čempionātā. Mums ar tiem spēlētājiem vai reāli, man vairāk kā reāli. Vai tas piepildītos, tas ir pilnīgs cits jautājums. Nu labi, nu ja šajā, šinī griezumā, ņemot vērā, ko tur nu pat pateica, ka tas tāds principā pēc šīs atbildes, nu, es teiktu, ka tāds lielais 90. Gadu Latvijas basketbola notikums. Ja tev būtu jānosauc tādi trīs, nu, 90. Gadu, tieši 90. Gadu, trīs liela nozīmīgākie notikumi, tas nenozīmē, ka ar pozitīvu zīmi, jebkādu zīmi, tad kādi tie būtu? Kas lielā mērā vai mazākā mērā vai nozīmīgi, bet izsauc kaut kādas tālējošas sekas Latvijas basketbolam kopumā? Pirmais Eiropas čempionāts, jo nāk tā mīnus zīme, tai teorētiski vajadzētu būt olimpiskajai kvalifikācijai. Un man līdz ar to paliek tā olimpiskā kvalifikācija tāda saraustīta. Nu, tas it kā vai tā jau ir mūsu pilna izlase vai nav pilna izlase, jebkurā gadījumā jau to brīd ar rūgtumu. Nu, tas rūgtums, ka tas ir nepiepildītais, nu, kaut kāds sapnis, iespēja, tas man ir palicis kā nepiepildītais. Tad pirmais Eiropas čempionāts Vācijā, tad pirmās lielās LBL fināla sērijas brocēni, bonus ar visu basketbola spektru, ar ne tā pieteiktiem Elšadiem Gadaševiem, ar varbūt līdz galam nenoskaidrot cik godīgi izcīnītiem tituliem tas ir otrais. Nu, un tad 99. Gadā mēs palikām bez Eiropas čempionāta fināla turnīra Francijā. Nu, man uzreiz būtu tas 97. Gada Spānijas fināla turnīrs. Tur es pietiekami, pirmā kādā mēs biju klāt, es biju uz vietas Barcelonā, Badalonā, es biju klāt arī, tur bija attaisnāsās treners Barnets, tur bija visas peripetijas ar Igoru Miglinieku, protams, ka Valdis, Valters un tā tālāk. Man no 90. Par Latvijas basketbolu tad šos trīs es nosauktu. Pats nonācis līdz Valteram. Man pašam ir tāds pašpārmetums nedaudz, ka es katrā podcastā runāju par Valteru, bet no otras puses man likās, nu, ja es runāju par VF kontekstā, tad un Latvijas basketbola kontekstā tajos gados, tad ir grūtam jautājumam neskarties un šai fobijai tik pār. Pats nonācis līdz Valdim Valteram. Tavprāt, 90. Gados, nu, tajā posmā, laikam, varbūt nedaudz ilgāk līdz 2000. Gada sākumam, viss tas konto posms. Tavprāt, trīs lielākās Valde Valtera kļūdas. Un kāpēc tieši viņa, nu, loģiski, viņš ir lielākā figūra uz to brīdi Latvijas basketbolā, lielā mērā noteicošā figūra. Nu, saprotu, ko nozīmē kļūda? Tev, nu, piemēram, skaitā... Miglinieks treners. Tas veidoja, kas... Ne pa to. Jautājums, nu, piemēram, Armanda viedoklis, nu, tā ir izteikta kļūda, ar šādiem lēmumiem mēs, nu, aizējam kā minimums pa nepareiziem ceļiem. Armands ir, nu, redz, ko, nu, mēs par visām, tai skaitā Latvijas un Lietuvas basketbola attiecībām un tā tālāk un tā projām, ļoti daudziem pasaules jautājumiem, mums tad ir jānosprauč, cik tālu mēs ejam atpakaļ. Cik tālu mēs varam paslīdies Latvijas vārdu, kas izdomāja, kas ir Latvijas neatkarība, kāpēc Latvijā ir šāda industrializācija, kāda tā ir, kā izveidojās, kur nāk līdzi Latvijas-Lietuvas attiecības vispār starp valstīs, starp teritorijām un tā tālāk. Nu, tas par kļūdā. Vai Rīgā uzceltās rūpnīcas, vai... Cariskās Krievijas lēmums izveidot Rīgu kā trešo lielāko nozīmīgāko industriālo pilsētu Krievijā bija kļūda vai nekļūda. Mums ārkārtīgi attīstījās rūpniecība, mums tai skaitā periodā starp abiem pasaules kariem, tad pirmā Latvijas neatkarība, mēs ekonomiski noteikti bijām ievērojami jaudīgāk nekā Lietuva un Igaunija, bet tas nāca līdz ar ievesto darba spēku pēc otrā pasaules kara, tas nāca ar etnisko sastāvu tobrīd, šobrīd un kādu laiku kļūda vai nekļūda. Neaizejot projām, nu... Tā, tas notika, es nezinu kļūdu. Man drīzāk tas process, kā Igors Miglinieks tika nozīmēts neilgi pirms fināla turnīra, kas manā uzturē mazliet, man no malas sagrāva to gatavošanos un tā tālāk. Tas Barcelonas-Badalonas turnīrs nebija pārāk veiksmīgs. Nu tā, nu tādā nozīmē kļūda. Nu. Ir pamatoti, skaidrs tā bišķi no tāds ezotērīgas žanra, bet tomēr,
ne Igors, ne Gundars vētra. Visas tās reizes, kad viņi kaut ko ir darījuši ar Latvijas izlasi, asistenta statusā, galveno trenera statusā, nu tā kā neveiksmīgi. Es pat mazāk par to veiksmīgi, neveiksmīgi. Ne, nu, bet tu, bet... Ja es pie paša, ko tu pajautāji, tā ir paša valda mētāšanās starp to. Mētāšanās starp Igors Miglinieks un Gundars Vētra persona non grata, abi divi Latvijā un Latvijas basketbolā. Un tad galvenais treners. Nu, tā ir mētāšanās. Nu, redz, tu pats prom no ezotērikas un pats atpakaļ pie ezotērikas. Ko nozīmē tāds lēmums Igoram Igliniekam un Gundaram Vētram tajā laikā? Nu, tu pats esi pietiekami daudz izrunājis, ka lietuviešiem pirmām kārtām un lielā mērā arī igauņiem nesaprotams lēmums. Ar visu to, ka Kaļevs bija līdzīgi kā mēs ilgāk PSRS čempionātā. Bet, nu, katrās ne valds viņus pasludina par persona non grata, un tad, kad valdīm ir izdevīgi, tad Igors Miglinieks vairs nav persona non grata. Tā kā. Tas, ka 90. Gados netop, tur, beidzot beigās brīdī, kur jau Ventspils paliek stipri broči, nedaudz vājāki, tas, ka netop kaut kas, ko mēs basketbola aprindās devējam par superklubu, tavuprāt, drīzāk ir tā kā tāda neveiksme un neizdarītais darbs, vai varbūt ilgtermiņā skatoties pat tāda konkurētspējīgas vides Latvijā basketbolā izveidošanās vai salīdzinoši konkurētspējīga? Pirms tu man vari pajautāt, lai es precizēju, nekad neesmu uzskatījis, ka ir vajadzīgs superklubs. Nekad neesmu. Ja tu atceries, vai tas ir basketbols vai hokejs 2008. Gadā, mēs par to runājām ar tevi 2008. Gadā, tomēr 15 gadi ir pagājuši. Tad es tev jautāju uz ļoti lielas jautājuma zīmes, pēc tam būtu izvērtēt, vai ir vajadzīgs viens liels superklubs, ko tas varētu dot sporta veidam mūsu valstī. Tā kā es nekad neskaties uz to, ka tas ir obligāti nepieciešams. Šobrīd, saprotot tās naudas, tad superklubs, tas būtu, lai mēs spēlētu Eirolīgā, lai mēs spēlētu daudz maz veiksmīgi. Ja mēs arī Eirolīgā ar mūsu superklubu ļoti daudzus gadus nekvalificētos play-offiem, tad nebūs ar 8 spēcīgākajām komandām. Šo projektu tāpat tās uzskatīt par pietiekami neveiksmīgu, tāpat tās tos finansējumus mēģināt apgriezt un tā tālāk un tā projām. Nesaredzu dabīgu veidu finansēt šo superklubu. Nosaukšu 4 vārdus. Viens galvenais. Juans Antonio Samaranč, Deivids Šterns, Blatters vai Eklstons, tavuprāt? Dižākais sporta biznesmens industrijas radītājs? Nu, es paliktu pie Sterna, ja es iedodu Sternam un Eklstonam dalītu pirmo vietu, un Samaranč būtu trešajā, Blatters ar lielu atstatumu ceturtajā vietā, tāpēc, ka visiem pirmajiem trijiem, kas man pirmajās trijās vietās, tur nebija tieštraides, tie nebija produkti. Ne NBA, ne pirmajai formulai gāja ierakstos, nebija televīzijā un tā tālāk. Un tā, tas pats ar olimpiskajām spēlēm. Viņi pacēla no marginālā, no netik nozīmīgiem sporta notikumiem nebijušos augstumos. Futbols ir vienmēr bijis un Blatters. Nu, to futbola popularitāti mācēja apsaimniekot vismaz manā izpratnē. Bet tavuprāt, šajā četrniekā kāds var ielaust? Nu, es varu ielausties, tavuprāt, kāds ir tūlu ielaustos? Neredzu. Neredzu, kur nāk. Nav šobrīd tie sporta veidi, es neredzu, kur atkal gan pirmā formula, gan olimpiskā spēles, gan Nacionālā basketbola asociācija. Kurš vispār organizācijas sporta veids līga ir tuvu tam, lai kaut kur laustos? Nabaga Amerika domā, kā vispār Nacionālo futbola līgu nobīdīt no skatuves. Tur ir pretējie procesi, beisbols drusku sēžās un tā tālāk un tā projām. Vispār pasaulē, ja būtu, nu tad amerikāņu MLS, Major League Soccer, ja viņiem izdosies pacelt. Un nu, tas vispār ceļā. Un Deivids Bekhems varbūt tur nav, tur ir citādi, tur ir viens štats, viena pilsēta, nu tur ir, ja nekļūdos, 20 000 stadions, nu mēs nerunājam par tādiem biznesiem,
par tādiem daudzskaitlību, daudz miljardiem, kā NBA, pirmā formula un olimpiskās spēles. Ja vēl pa 90. Gadiem, tavuprāt, Aivars Lembergs kopumā tā kā Latvijas basketbolā ar tādu pozitīvu vai diskutable zīmi? Vairāk kā pozitīvu. Basketbolā? Mēs par basketbolu. Nu, vairāk kā tu teici, ka tu esot dažos rakstos ieskatījies par tas gan jau mazliet pārliec pāri uz šīs tūkstošu gades sākumu, tad man vienmēr ir bijuši svarīgi mērījumi. Man pēc skatītāja skaita, pēc televīzijas reitingiem, Baltijas basketbola sākums pirmie gadi bija ļoti veiksmīgi. Bez Ralfa Plēnica un Aivara Lembergs, es domāju, ka nebūtu Baltijas basketbola līga. Rīgā šai idejai no sākuma nenoticēja. Un... Rīgā tas ir Zone un Barons uz to brīdi? Nē. Ani Valters un... Nē. Es īsti neatceros, kuri bija nu, tie, kas organizēja procesu 2000 gadus. Es neatceros. Man tomēr tā sirmā galva. Un, bet Ralfs Plēnics vairāk kārt runāja ar savu domas priekšsēdētāju. Un tad, kad tika saņemts stiprs un nepārprotams atbalsts no Ventspils, tad radās Baltijas basketbola līga. Kaut vai nerunājot par pašu Ventspilu un tā tālāk. Un tā, ja par Baltijas basketbola līgu bet kā nedaudz pārlecām, es pēc tam atgriezīšos vēl nedaudz pie tiem 90. Gadu beigām, bet šeit svarīgs jautājums. Es tiešām personiski uzskatu, īpaši atskatoties šobrīd uz tiem pēdējiem 20 gadiem, es uzskatu, tas bija... Latvijas basketbola klubiem, nu, nezinu, sauksim par industriju basketbola, klubu basketbola, manuprāt, nu, galvenā lielā iespēja. Vispārējie turnīri un mirkļi, kas ir bijuši vai kaut kādi tur turnīri aizmetņi, manuprāt, ir pēc potenciāla zemā. Tiešām gribu par to parunāt? Es gribu par to parunāt. Bet tavuprāt, līdz galam. Tur skaidrs, kad bija Baltijas basketbola līgai miršanai bija vairāk etapi. Ja, tur bija visādas klīniskās nāves un pirms tam bija tādas puslīdz klīniskās nāves, bet tevprāt, nu tādi galvenie faktori, tomēr kāpēc jums, mums, bet tomēr vairāk jums ar Ojāru Kehri, kas tomēr bija tāds kaut kāds tur ilgu laiku kodols, neizdevās noturēt nu, klubus, visticamāk, gan lietuviešu, gan arī latviešu, Latvijas neiebilstu, visādi šaubas bija, neizdevās noturēt, pārliecināt, iestāstīt, ka šī ir īstā iespēja, šī ir galvenā iespēja, nevis tur VTB vai kaut kas cits. Tie organizatori, un es noteikti nepaliktu pie viena uzvārda, neprata pārliecināt, ka tas ir vajadzīgs. Bet tu jau pareizi teici, viss sākās taču, nu, tas bija viss redzams, ka tas ir, nu, tur viss ir ideāli. Nu, skatītāji, interese, spriedze, spēlēs. Nē, tu arī ar pārāk pozitīvām domām un tā tālāk un tā projām. Latvijas basketbolā ir bijušas idejas un vajadzības pie LBL augstākajā divīzijā, pirmajā LBL 10 komandām, play-offā spēlēja 12 komandām. Tev katrs klubs nāca ar savu vajadzību, kā viņam izdodas budžetu savākt, ko viņš var apsolīt savai pašvaldībai un tā tālāk un tā projām. Lai tu saprastu, mums iepriekšējās Latvijas basketbola savienības prezidenta vēlēšanas bija tāds skaists, patīkams periods, un tā bija pēdējā reize, kad es domāju, ka es praktiski ar visiem vadošajiem Latvijas basketbola klubu ģenerāla menedžeriem izrunājos, nu, tu neticēsi, vēl tagad ir vajadzīgs Latvijas čempionu tas nosaukums, vēl vai tagad ir vajadzīgs, ko rakstīt sponsoru lapās, ko apsolīt sponsoriem, pret ko samainīt finansējumu, un tie nav skatītāji, tie nu, nav... Labi, bet, klau, bet no otras puses, nu, identisks, labi, es, jautājums viens ir tur ideālais scenārijs no sportiskā viedokļa, no tāda līgas attīstības viedokļa, bet no otras puses, nu, vismaz tās Adrijas līgas piemērs. Nu, tur jau visi tie nacionālie aspekti attiecībā uz to, cik svarīgs ir tur Serbijas čempions un tam līdzīgi, nav mazāk. Bet, nu, tomēr viņi šo reģionālo līgu notur, jā, nu, jau laikam kā 20 gadi, attīsta, tur spriedz nemazāk. Mums tomēr tas viss nu, vienkārši pačīkstē, izčākstē.
Tātad, gribot, negribot, ir pie viena jautājuma mums ir jāpieskarās, jeb jāizrunājās. Nu, tu par basketbolu nerunājot, esi pietiekami daudz pie citiem sporta veidiem. Tu esi pārzinājis futbolu procesus, tu esi pārzinājis arī hokeja procesus, kā notiek finansēšana, kāpēc notiek finansēšana, un tā skaitā tu esi vadījis organizāciju. Cik tu daudz esi saskāries starp izskatāmajiem jautājumiem skatītāji? Skatītājs skaits tribīnēs. Vienkārši, tā, kad mēs paskatāmies angliski agenda pietur punktus, darba kārtība pēdējos 15-20 gados, kurā vietā tur ir skatītājs arēnā, skatītājs pie televīzijas ekrāna. Tu esi arī vadījis, nevis kā klāt bijis. Tu esi bijis klāt. Cik daudz tur ir bijis skatītājs? Es tev varu pateikt, ka arī es atvainojos, ka cilvēks, kurš arī ir bijis klāt. Piektā prioritāte, sestā prioritāte. Tiesneši, skaits, cik spēlēs, cik medaļas, kas mums par to būs, nav skatītājs. Ja par to nerunā, ja tas nav mērķis, kā mēs varam pie tā rezultāta nonākt? Kā mēs varam nonākt pie tā, ka sporta spēles, mēs visvairāk runājam par sporta spēlēm, tiek rīkotas, organizētas un spēlētas skatītājiem arēnā un skatītājiem pie televizora ekrāna. Datora, telefona ekrāna. No, bet šobrīd, tavuprāt, no tā simboliski runājot, tā piektā prioritāte ir pavirzījusies vidēji uz augšu, vai palikos turpat, vai zemāk? Arī vienā, no tām, arī vienā no tām programmām, tajās vēlēšanās iepriekšējās, tur tāpat eksistēja programmā Latvijas basketbola līga ar 16 komandām. Kas ir nereāli? Nē, nu, ne, ir nereāli. Nē, jau nereāli. Jā, nu skaidrs. Nu, varbūt, ka rekur apvienojam, nosaucam par visiem. Nu, mums ir, tikko man bija ļoti patīkama saruna, ar profesionālo šautriņu metēju Madaru Razmu var rīkot pasaules čempionātu, svarīgāko PDC, profesionālās dātu organizācijas, korporācijas pasaules čempionātu, ar 96 spēlētājiem, kā teica Madars, nepagūp pārbaudīt, Dutch Open ir ar 3000 spēlētājiem. Nu, taisi Latvijas basketbola līgu, bet ar tevi tikai izrunājoties, kaut vai es jau būtu laimīgs par vienu papīrīti pie 6 komandām. Tik skatītāji, tāda interese 2-3 gados, pie 8 komandām tāda interese, pie 10-12 komandām tāda interese. Nevis jau pieņems lēmums, nevis mēs rītā spēlējam ar 4, 8 vai 20 komandām. Ja es nekļūdos, mums nav tāda ne papīrīša, ne elektroniska pieraksta. Tau, nu, tavā tādā profesionālajā dzīvē basketbola apskats, nu, savā ziņā, nu, tu daudz ko esi darījis, daudz ko vēl darījis, bet, nu, ir lielākais, ko tu uzskati, ka tu esi izdarījis. Nu. Kāpēc? Kāpēc tu jautāji? Man tā ir visa tā ienākšana basketbolā, viss tas laiks, kad es tikai skatījos divi konkurējoši pasākumi. Ja? Viens ir, atcies 90. Gadu sākumā sāk rādīt sestdienās no rītiem NBA apskatu. Ja? Tā es vispār tur iemīlu basketbolu, Jordanu un visu to laikmetu. Nu, un pēc tam, ja mēs runājam par Latvijas līgu, tad bez spēlēm, kuras īstenībā daudz teļuks rādīja un tamlīdzīgi, bet, nu, protams, basketbola apskats. Vai tu māki sev asti celt? Mēs tā, kad iekštelpās runājām, tad es jau, piedomājot pie saviem vārdiem, lai par Baltijas basketbola līgu runātu, ko citi izdarīja labu. Bet, ja tu man uzdod jautājumu par manām sajūtām, nu, tad stādies priekšā, ka tomēr jau bija man vairāki televīzijas raidījumi, jau bija, nu, mēs sākām filmēt un rādīt basketbolu. Nu, kāds bija basketbola apskats, tāds bija. Baltijas basketbola līga bija jāpārliecina cilvēki Rīgā, bija jāpārliecina cilvēki Ventspilī, bija jāpārliecina cilvēki Igaunijā un Lietuvā par to ideju, pareizību, dzīvot spēju un tā tālāk. Man basketbola apskats pret Baltijas basketbola līgu nav tādi vienos svaru kausos. Rupais, Simpsons, Zeltiņš. No šiem trīs, kurš labākais vadītājs? Bez neviena varianta nav pasakāms labākais. Es nenosauc labāko. Atcīcēt, varu... kur Rupais tagad dara?
Rupais organizē bērniem nodarbības, ir tāds kustību lauks, audzina bērnus, rūpējās par Latvijas ekonomiku nākotnē, dzīvo ar savu sievu, to Rupais dar šobrīd. Cicerpā, tev ir sajūta, ka tu esi Renāra Zeltiņa atklājējis nu, tajā pēc basketbola nu, laikmetā? Zeltiņa pēc basketbola laikmetā? Kategoriski nē, es esmu cilvēks, kam zvaigznes atļāva radīt apstākļus, kur es noslaucīju brilles, lai caur tām brillēm var redzēt un saredzēt, kas ir Renārs Zeltiņš, un biju drusku blakus tam, lai Renārs Zeltiņš varētu Latvijā un visā pasaulē parādīt, kas ir Renārs Zeltiņš. Spēlēt prot daudz. Laukumā visu izšķir detaļas un nianses. Katrā uzbrukumā, katrā aizsardzībā. Jo augstākā līmenī tu spēlē, jo likmes un prasības ir augstākas. Mēs strādājam dienu no dienas, gadu no gada, lai slīpētu katru sadarbību, saspēli un metienu. Tikai tāpēc mēs uzvaram. Rietumbanka. Kvalitāte nekad nav nejaušība. Saki, tavuprāt, pārskatāmā nākotnē nu, tēma, nu, šī tēma vai konkrēti varbūt to novedot līdz kaut kādai tādai konkrētākai formai, konkrēti Baltijas basketbola līga, tāds formāts, kāds bija tur 2000. Gadu vidus. Atgriezīsies dienas kārtībā vai tas šobrīd ir kaut kas ļoti grūti iedomājams? Nu, ņemot vērā lietuviešu kontekstu un tādā man, vajadzīja. Baltijas basketbola līga nekad nebūtu izgājusi no darba kārtības. Nē, ok, labi, jautājums pret jautājumu, bet man... nu, pēc būtības. Nu, pēdējos 10 gadus šī tēma labākā gadījumā dienas kārtībā Baltijas mērogā, 3 Baltijas valstu mērogā, nu, faktiski nav. Nu, leišiem ir savs ceļš. Man būtu, bet ko nozīmē savs ceļš? Nē, nu, tev daudzies, nu, lai ir... Edgar, es joprojām ik pa laikam parunāju ar Lietuvas basketbola federācijas vadītāju, ģenerālsekretāru. Viņi starp citu ar mani pat parunā par to, vai VFS negribētu piedalīties Lietuvas atklātajā čempionātā. Jā, uz ko es saku, nu, tas ir viss ir nenormāli skaisti, jā. Protams, paldies par tādu godu, bet nē. Tāpēc kā cits jautājums ir nopietna Baltijas līga, kur piedalās, ok, lielaiši ar lielāku kvotu, tāpēc ka, nu, realitāte ir realitāte, bet nu, kāds Lietuvas tur atklātais čempionāts? Ja es drīkstētu precizēt, es ļoti cenšos un piedomāju pie tā, lai es atbildētu uz jautājumu. Es pieļauju, ka tu gribēji varbūt divus jautājumus uzdot. Viens, vai atgriezīsies darba kārtībā, uz ko es centos atbildēt, vai reāli Baltijas līga pirmais darba kārtībā man nepazust, un es domāju, ka tam ir jāatgriežās šodien. Šodien ir jābūt darba grupai, kur vai tie ir līgu vadītāji, varbūt reiz divos mēnešos sanāk, varbūt reiz trijos mēnešos sanāk, pie kādiem priekšnoteikumiem var visas trīs valstis piedalīties, ar kādu komandu skaitu, ar kādiem televīzijas līgumiem, kādā zālēs un tā tālāk un tā joprojām. Un tad ir vai tas ir reāli jau, ka visas trīs valstis spēlētu. Reāli spēlētu pārskatāmā nākotnē ir diskutables termins 5-6 gados nesaredzu, bet būtu nepārtraukta kārtība. Latvijas Igaunijas līga nu, ir solis, tavuprāt, pareizā virzienā? Daļēji. Solis tādā nozīmē, ka pilnīgi noteikti, ka spēlē šie klubi savā starpā ir apvienotā līga, vienlaicīgi netiek ņemts vērā, ka pirms 4-5 gadiem tur mums gandrīz nepalika Latvijas klubu, kas piedalītos, netiek sekots līdzi klubu finansiālajai veselībai. Mums bija švakie klubiem ar klubu finansiālo veselību, tā skaitā abiem spēcīgākajiem Igaunijas klubiem, gan Tallinas Kalev, īstajam Tallinas Kalev, jo tur ar tie ir vairāk. Gan arī Tartu bija problēmas. Nu, tad mums jāskatās, kāpēc Latvijā un Igaunijā spēlē basketbolu? Kāpēc spēlē basketbolu? Nu, tur ir atšķirība, kāpēc cilvēki spēlē basketbolu. Nē, tā dēvētajā profesionālajā līmenī, kāpēc mums ir klubi, kāpēc spēlē? Nu, ja tev būtu jāatbild uz to jautājumu. Edgar, es atbildīšu pēc tevis.
zini, nu, ja tu man tā pilnīgi godīgi jautā, es domāju, ka tā ir mūsu gadījumā, Latvijas gadījumā, vismaz, ja mēs runājam par tiem cilvēkiem, kuri ir ilgi, tā lielā mērā ir kaislība un mīlestība pret to sporta veidu. Kāpēc tu katru sezonu atkal, kā sacīt, puspasaulē parādā esot to krustu savā ziņā uzņemies. Nes. Nav tā, ka tas ir nepatīkam, tas iedod kaut kādu emocionālu gandarījumu. Bet es teiktu, ja man tāds viens tāds lielais iemesls, nevis lielais, bet galvenais arguments būtu jāsauc, es teiktu, ka tā ir, tas ir tāds bišķiņ fanātisms, bišķiņ tāda, tur nav apakšā ne tāda ļoti racionāla vidēja termiņa stratēģija, kaut vai vienkārši tā iemesla pēc, ka tā finanšu nestabilitāte ir tik liela, ka labākā gadījumā mēs redzam priekšā stāvošo sezonu, Ja, tas ir labākā gadījumā. Bieži vien tā. Ja divas trešdaļas budžeta sezonas sākumā ir, iesim iekšā, gan jau to pēdējo trešdaļu kaut kā savāksim. Un pie šādiem apstākļiem vidēja termiņa plānošana gan arī neiespēja. Edgar, vai kāds tev pirms 10-15 gadiem teica, ka iespējams, ja tu atteikto sezonā, tu, Edgars Jaunups, atteikto sezonā no puslegionāra, ka varbūt... VF komandai būtu savu zāli, vai kāds tev teica. Nevis, ka tas ir reāli, nevis, ka tas teicēji zinātu, kā to īstenot, bet iespējams, runājot par tām naudām, ja tu atteiktos no pusleģionāra, varbūt viena leģionāra, ka iespējams tu 10 gados būtu pie savu zāles, nevis gaidītu pie finanšu stabilitātes vai nestabilitātes. Es saprotu, ko tu saki. Ne, tas... vai teica, jā, jā. Jānis Jančevits man kaut kad to ir minējis, es to nevaru noliegt, jā, bet šeit man ir jāsaka, no malas skatoties, tas viss budžets un tas viss leģionāri tur cena bieži vien bišķi virtuāla nauda, jo atsakoties no viņas, vienīgais, ko tu iegūst, ka tev tā leģionāra alga nav jāmeklē, nevis, ka tev viņa paliek pāri un ka tu viņu var uzkrāt, bet tev viņa nav jāmeklē, tā ir tā problēma, jo mēs jau nesākam, lai tu saprast, neviens gads nav sācies, ka tev kontā ir nauda, kas būtu lielāka, labākā gadījumā par vienu mēnešu izdevumiem. Ja? Tu esi jāizrunājis, tu esi kaut kāds līgums noslēdzis, tevi kaut kāda cerība, ilgadēja pieredze, tu ej ar pārliecību drošāka, mazāk droši, ja? Bet tā, ka tev kontā ir nauda, nu, tas tā ir gandrīz nu, uz dienu, ja? Jo tad viņa automātiski tiek izskaitīta prom, sedzot parādus, samaksājot algas. Tu tā ļoti, ir tā problēma. Tu ļoti labi zini, ka principā, ja man vispār kādreiz tev ir bijis pārmetums, es gandrīz vai pirms tam atvainojos, Šis nav pārmetums, šis bija ieskicēt finanšu nestabilitāti. Tā ir, protams, par to vispār nav jautājumu. Es domāju, ka, ja tu prasi mani visā rietumu, un varbūt ne tikai rietumu pasaulē ir finanšu nestabilitāti, es par kaut ko citu. Es par to, kādus klubu sistēmu, es redzu rietumu Eiropā, klubu sistēmu. Un ja mums, es esmu dzirdējis intervijas, un es sameklētu tos vārdus, ka nav mums vispār jāatbild par klubiem, klubi, lai paši rodās un aug kā sēnes. Es uzskatu to par vienu no galvenajiem uzdevumiem, radīt apstākļus, lai rastos klubi, kuri nav tik lielā mērā atkarīgi no finanšu nestabilitātes, kur būtu sistēma, kurā klubs eksistē tāpēc, ka tas ir loģiski gan ārpus Rīgas, gan Rīgā, tāpēc, ka eksistē klubs ar vienādu juridisko personu, ar vienādu nosaukumu, ar vienādu jaunatnes sistēmu. Tas ir saistīts ar to, ka bērni trenējās aug, ir savā klubā, tāpēc eksistē klubi, bet tā vietā mums ir pēdējo, ka nekļūdos 15 gadu laikā, tikai 2 klubi, un es to saucu var palabot, ar īpatnējiem finansēšanas apstākļiem, ar īpatnēju finansēšanas modeli. 2 nav mums citu klubu, un mums nav mērķis tādu radīt. Mums nav mērķis radīt priekšnoteikumus, lai tādi būtu, saistībā ar iespējamām olimpiskajām spēlēm Siguldas trasē ar vismaz vajadzīgiem 58 miljoniem, lai rekonstruētu Siguldas trasi, lai tur varētu braukt četrinieki. Mēs ļoti ātri ieguvām no Veselības ministrijas tos ciparus skaitļus,
par mūsu bērniem un pieaugušajiem ar lieko svaru. Ar to, cik izmaksā slimības, kuras rada liekais svars, mums, kā es sapratu, tai skaitā no mūsu sporta dzīves vadītājiem, šādi cipari netiek izmantot. Tie arī būtu nepieciešami pie tiem klubiem. Tas arī būtu mērķis galvenais pie PSRS mantojuma. Starp citu, es atceros, ka es īsti tev neatbildēju par Adrijas līgu. Es tev varu atbildēt. Adrijas līga tālāk no PSRS. Mana sapratne un mana sajūta, ka tomēr tev jaunākam cilvēkam to ir man palabūt. Nu, mēs dzīvojam PSRS ēnā. Mēs dzīvojam PSRS sistēmās, gan daļai veselības aizsardzībā, gan izglītībā, skolas skaitā, slimības skaitā, bet atpakaļ pie sporta. Mēs neņemam to vērā, ka nu, sports un nodarbošanās ar sportu galvenā atšķirība. Es domāju, ka principā tu esi paceļojis vairāk par mani. Rietumu valstīs, es domāju, ka visās, valsts pārvalde domā nevis, ka man ir jāprasa, kur, lai es nodarbojos ar sportu, lētāk ir, ka viņš iziet paskriet, pasoļot, pamest bumbu, un tas valsti izmaksā lētāk, ja viņam ir to, ko darīt, nevis viņš sēž pie televizora un ārstē diabētus, sirds asins vadu slimības un tā tālāk. Un tāpēc. Tas valsti izmaksā mazāk. Par sporta žurnālistiku šinī kontekstā es aizdomājos, tavuprāt, ar nelielu atkāpi, 90. Gados ir kaut kāda nozīmīga atsevišķu vai netika atsevišķu, bet žurnālisti atbildīja par to, nu, viss šis lielais Ventspils Rīgas basketbola karš, ko es pat izjūtu pilnīgi toreiz basketbolā neiesaistīts cilvēks, tikai kā līdzatējs, ka tas kaut kādā veidā tomēr uz pietiekam daudziem gadiem ir ietekmējis basketbola reputāciju kopumā, un kāpēc es pie šī jautājuma tik pēkšņi no iepriekšējās mūsu sarunas daļas, jo es laik domāju, kas liedz nosacīti ar šādu ideju startēt tur varas gaitiņos un tam līdzīgi ir nepieciešams kaut kāds finansējums, ar kuru vienkārši tur nostabilizēt vai, kā Armands saka, veicināt tikai un lai tad klubi paši pārējo naudu salas. Viens no iemesliem bija tas, ka nu, ir tāda sajūta, ka tā basketbola vide, tie sporta klubi ir kaut kas tur politizēts, viņi strīdās, viņi plēšās, karo. Manā sajūtā, ka tas viss aizsākās tajā lielajā, es to saucu par tādu basketbola karu, kur nu, burtiski katru dienu, ja neatkarīgā rīta avīzē, bez maz vai tur lielā sociāla politikas ievadraksta līmenī, bija kaut kas stāsts par Valdu Valteru brocēniem un apmēram kā viss pievar acis, ka tur sen to klubu vajadzēja aizslapēc iet, un tad kaut kādas atbildes un tamlīdzīgi. Tavuprāt, cik liela atbildība ir tieši žurnālistiem, kuri starp citu? Atšķirībā no funkcionāriem tā laika, retais ir palicis. Vēl visi ir profesijā, turpina informēt skatītājs, klausītājs un lasītājs par aktualitātēm. Ir vai nav atbildība tavuprāt? 100% un 0% atbildība. Tātad pilnīga un tātad nekāda. Kas šajā valstī bija vajadzīgs, lai nojaukt okupācijas pieminekli? Atgādināšu te, un tu zini, mēs arī par to esam runājuši, mēs... Tik gadus, cik esam NATO valsts, tik gadus, cik mēs esam Eiropas Savienība valsts, kas bija vajadzīgs, lai nojaukt okupācijas pieminekli? Buču. Jā. Ir atbildīgi žurnālisti vai nav atbildīgi žurnālisti? Nē, nu, tomēr dažādi jautājumi. Nē, žurnālistu atbildība pret procesu kā tādu. Vai tā ir arī žurnālistu atbildība, ka NATO un Eiropas Savienības valstī okupācijas piemēram. Paskaidrošu, kāpēc nav. Šeit sev atbildēšu. Es neuzskatu, ka žurnālistam ir atbildība kādu jautājumu celt, lai panāktu obligāti pozitīvu seks. Es nesaku, ka tā nav atbildība vai pienākums, tā var būt, bet es nepārmetīšu nevienam, kurš, kā sacīt, neredz, ka notiek kaut kas. Visādi iemesli var būt, savi pienākumi, jebkurā jau nav jau tā, ka kaut kāda situācija ir vienkārši redzama, tur jāiedziļinās un tamlīdzīgi. Katram ir savu, kā sacīt, darbs, un viņš to profesionāli dar, viņam ir, nu, savā ziņā, tiesības nemēģināt vai nespēt visu ieraudzīt. Bet šeit ir cita situācija. 90. Gadu beigās Latvijas basketbola karš aizsākās ar ļoti aktīvu žurnālistu, nu, pamatdarbību.
Viņi jau nav, šīs situācijas jau nav, bet tiek rakstīts, tiek principā arī ietekmēts rezultāts sporta laukumā, publiski uzbrūkot konkurentam, lai ietekmētu iespēju viņam naudu piesaistīt un tam līdzīgi. Tas tomēr ir diametrāli pretējas situācijas. Nemāci uzdot jautājumu. Brexitā un Trumpa ievēlēšanā 16. Gadā žurnālistu atbildība. Labs jautājums. Kāda ir žurnālista atbildība Edgar Brexitā un Trumpa ievēlēšanā 16. Gadā? Resīvi, tu uz mani jautājumu arī atbildi. Labs atbildi. Jautājums. Pirmkārt, es jau teicu, man ļoti patīk atbildēt ar savām zināšanām nekāda un 100% atbildība. Es jau pirmkārt precīzi, jeb tehniski, kā teikt mans dēls, es atbildēju uz to jautājumu, un tad ir vēl viens, jo tie ūdeņi ir dziļi. Edgar. Tuļķē. Latvijas. Karš basketbolā starp Ventspilu un Valteru ir ziediņi neko nepateikt pret to, kāds ir Lietuvas karš Viļņā un Kaunjā. Jā, labi. Viens no 2011. Gada Eiropas čempionāta organizatoriem tika cietumā ielikts par neskaidru finansējumu haļu celtniecībā. Cita starpā pašreizējais Lietuvas basketbola federācijas ģenerālsekretārs. Tur tajā karā es neredzu citādāk, ka ir sportā, es saredzu, ka ir nepārtraukts karš starp noteikumiem. Tagad Larijs Bērts ar Maģiku pasmaida, slavē viens otru. Tur bija uz asinīm, uz noteikumu robežām nepateikt neko. Sporta veidā, kur brauc ar automašīnām, ar vienām no ātrākajām pasaulē, miljonu un nu pat miljardu karš, ir nepārtraukts. Nekāda nozīme. Tur, kur divas organizācijas, divas puses cīnās par uzvarām, mums nenotika nekas ārkārtējs, nekas tālu no normas. Labi, tavs top 5 Latvijas sporta žurnālistu saraksts no 90. Nekorekts jautājums. No 90. Es esmu kā tu? Nē, labi, bet pagaid. Es saprotu. Nē, normāli. Nē, par savu profesiju. Savu profesiju. Pieņem. Es tev pateikšu citādāk. Tas, ko žurnālistikā ir izdarījis un šobrīd aktīvi dara Raimonds Rudzāts, tas ir apbrīnojami. Lai viņam ir spēks, enerģija ar neutralitāti, tai skaitā ne ar tādu balsi, kādā es šobrīd bez jebkādas, runāju. Bez jebkādas personiska viedokļa sajušanas. Par tiem jautājumiem, kas ir sabiedrībai aktuāli, Raimondam Rudzātam, protams, nepārprotami paldies. Paldies, ka viņš ir, ka viņš uzdod šos jautājumus. Paldies, ka viņām ļauj ap viņu radīt komandu. Raimonds Rudzāts. Mēs vienkārši nevaram ignorēt, vai es gribētu vai negribētu tādu personu vispār kopā šajā valstī, kā Armands Puče. Ar grāmatām turklāt, nesakot, labs, slikts, remdēns par asu, es nerunāju par to, skaidrs, ka Armands Puči kopā žurnālistiku ievirzīja jau visu tajās liedēs, kur mēs šobrīd atrodamies, vai būtu jāpaskatās, vai tu žurnālistika, sporta žurnālistikā, vai tu vari nosaukt lielāku personu pēdējos 30 gados par Armandu Puči? Lielāku personu? Tad, Raimonds Rudzāts un Armands Puči ir divi cilvēki, ko arī cilvēcisko īpašību dēļ es izceltu. Es vismaz daļējies atbildēs uz tavu jautājumu. Par savas profesijas pārstāvjiem, cik to ētiski es varu darīt. Bet šobrīd tavu profesiju piedzīvo tavuprāt tādu pilnasinīgu attīstības posmu. Es domāju, internets, visi šie podcasti, iespējas lēti filmēt, tas, kas pirms 20 gadiem bija neiedomājams, viegli sasniegt auditoriju, viegli un grūti vienlaiks, viegli un grūti sasniegt auditoriju, vai drīzāk tas ir tāds kaut kāds izdzīvošanas, amatierisma un fokus pat nojaukšanas laikmets, kurā tādi kā es var pēkšņi iedomāties, ka viņi arī kaut kāds žurnālists kaut ko te intervēs un nabaga skatītājiem nojauc vispār sapratni par to, kas ir kvalitīvs žurnālists. Un kas nē.
Tavprāt, šis laiks vairāk ir pozitīvi nākotnes griezumā priekš profesijas vai bīstams? Edgar, padomju un nepadomju filmās, kas notiks ar televīziju, kas notiks ar kino, šī profesija vairs nav vajadzīga. Šī profesija vairs nav vajadzīga. Bet tas nav sāpīgi, tas man neuztrauc. Man sāpīgi galvenokārt tas, ka mēs kožam kājā zāģējam uz zaru, pieļaujot to, ka nemākot apturēt to, ka skolotāja pedagoga profesija pēdējos 100 gados no top 3, es vispār ieskaitītu kopā ar ārstu un juristu top 3 profesiju vēl pirms 100-110 gadiem, šobrīd, es domāju, ir ārpus top 20. Līdz ar to tas daudz vairāk attiecās uz mums. Edgar, ja nekļūdos, pirms nedēļas Washington Post žurnālisti bija, manuprāt, dienas streikā par to, ko jaunais, modernais, masu saziņas līdzekļu klāsts un iespējas dara ar mūsu profesiju. Un, protams, ka Latvijā nav īsti nepieciešama šāda profesija. Ir tā kā tu aprakstīji ar kaut kādu amatierismu un tā tālāk un tā projām. Saki, kas ar tiem basketbola apskata, tātad mums tāda pietiekam sena tēmas, jau senās jautājas, tās video kasetes, visas materiāls ir digitalizēts šobrīd? Nu, mēs šobrīd šajās dienās pie tā nopietni strādāsim. Paldies Guntim Keiselam, paldies Aijai Artai. Cerams, ka mēs nonāksim pie tā, ka būs digitalizēts. Ir vajadzīgs un vai vēl kādreiz būs tāds TV produkts? Vienalga, vai televīzijā vai internetā kā basketbola apskats? Šobrīd sabiedrībai nav vajadzīgs. Es esmu vairāk kārt izteicis piedāvājumu, ka pat neatbildot, cik tāds labs vai slikts varētu būt raidījums, es uzskatu, ko basketbola sabiedrībai, lai kas tas būtu savienība, kas vajadzētu atrast iespēju dokumentēt. Tāpēc intervēt spēlētājs, intervēt nākamās zvaigznes un tā tālāk un tā projām. Tas jau būtu labi. Kāds tas beigās un kādās platformās tagad skatītos to raidījumu, tas būtu cits jautājums. Šobrīd nav nepieciešami. Sabiedrībai nav vajadzīgs tāds formāts. Tavuprāt, 2009. Gadā pēc izgāšanās Eiropas čempionātā, kas vairāk, tavuprāt, nodarīja kaitējumu Latvijas basketbolam? Šī pat izgāšanās? No savā ziņā bezatbildība no tās spēlētāja daļas puses. Nesaukšu par paudzi, bet tieši daļas. Vai Edgar Buļa atskaita? Neviens. Kāpēc tev to jautāju? Tāpēc, ka es uzskatu, ka tad, kad tu esi amatpersona un tu kaut ko raksti, tu nedrīksti būt egoistisks un to darīt tikai tāpēc, lai pasargātu sevi, jo tev ir jādomā par sekām kādā veidā un ko tu nodarīsi vai vari nodarīt sporta veidam kopumā. Tāpēc tas jautājums. Edgar, es, protams, ka atbildīšu. Vai tu zini, kas ir Latvijas basketbola savienības biedri? Nu, ir priekšstats. Cik ir biedru apmērā? Nedaudz ir 50. 50. Kas ir no tiem 50%? Sporta skolas. Jā. Ar to finansējumu, ar valsts finansējumu, ar, man liekas, ārkārtīgi, kā minimum sarežģīto sistēmu. Atkal paldies sabiedriskajai televīzijai, tikko mums bija pirms nedēļas, kā tiek sports finansēts Slovenijā, kādi ir mērķi, kādas ir stratēģijas un tā tālāk. Un tā ir projām. Es padzīmēju, Latvijas izmēra valsts. Jā, protams. Latvijas no izmēra visiem, valsts. Gan no teritorijas, pat ne Lietuvas, Latvijas izmēra valsts. Un mums Latvijas basketbola savienībā 50 biedri ir sporta skolas. Edgar, es domāju, ka tu vairāk par mani vari pajaut, izstāstīt, kā notiek balsošanas, kas tiek solīts, uz kurieni mēs ejam un tā tālāk un tā projām. Vai tas ir normāli, ka pēc tā finansējuma sadales un tas, kā balso Latvijas basketbola savienības kongresos, vai tas ir labi, ka valsts finansēta sporta skolas? Tad kas ir? Kas ir patiesā labumā guvējis, jebkurā balsojumā Latvijas basketbola savienības konferencēs, kongresos? Atpakaļ pie tā, kas ir patiesā? Ne.
Patiesā labuma guvēja ir pieķēra sev, domājot, tad atbildi, tie, kas vēlas stabilitāti. Tie ir, un stabilitāte vēlas, kā sacīt, kā tu pareizi teici, visi institucionalizētie spēlētāji, sporta skolas, kuriem ne mērķi īpaši ir, tikai standarts. Tikai standarts, un vēlams, lai kaut kas nepasliktinās rādītājā, jā. Mērķi es atvainojos, lai man... Tiem tai skaitā maniem par... Kāda ir mani personiski ienākumi, lūdzu, nekādas askustības, nekādas apdraudējumus, nekādas, ka var kaut kas mainīties un tā tālāk. Stabilitāte pret pārmaiņām. Tā kā šeit stabilitātes partija pārliecinoši uzvar Latvijas basketbola savienības, un ne tikai šīs federācijas kaut kādos kongresos. Bet es neuzskatu, ka 2009. Gads vispār kādu ļaunumu izdarīja. Es neuzskatu, es nevainoju ne... Pirmkārtām spēlētājs es nekādā gadījumā nevainoju, un es nekādā gadījumā nevainoju jebkādas atskaites rakstītāji. Es esmu tai skaitā, tad, kad man ik pa laikam sanāk runāt ar treneriem, ar basketbola savienības, ar basketbola sabiedrības pārstāvjiem, un man tā bilde skaidra priekšā, kas un kā balsoja iepriekšējā kongresā, kas balsoja šajā kongresā, un pilnīgi skaidrs, ka viena kandidatūra pēdējās vēlēšanās jau ir ļoti labs lakmusa papīrīts, cik veselīga ir Latvijas basketbola sabiedrība. Kā uzrakstīt, tā uzrakstīt. Es nestredzu ļaunumu. Tas, ka tā situācija bija normāla Latvijas basketbola sabiedrībai, gan tas, ka... Kā notika izšķirošā spēle ar Vācijas izlasi, kāda bija Latvijas basketbola sabiedrības reakcija uz to, ka mēs nezinājām, ar kādu rezultātu mums ir jāpabeidz spēle ar Vācijas izlasi. Tā reakcija ir vēl viens lakmus papīrīts. Man nav vainīgs, ne viens, ne otrs. Un atkal, un tu zini, ka tas nav tikai intervijā, podkastā, sarunā ar tevi. Es vienkārši viņus nevainoju. Jebkāda bedre ir vajadzīga, lai kāptu. Es to nevaru izraut. Es vairs no tā, kas notiek ar Latvijas basketbolu, es to nevaru izņemt ārā. Bet diskvalifikācija tavuprāt toreiz bija adekvāts un pareizs solis? Arī no konteksta... Tu pats zini, ka tur bija vairāki, vēl tā nebija tīra, es pat visā sportā arī lielajos, ja kāda soda. Kāpēc tu jautāji? Ja mēs vispār paskatāmies uz to, kas ir noticis Latvijas komandas sportā pēdējos 35 gados, tāds precedents nav. Faktiski nodiskvalificēs, nepateikšu skaitu, es varētu tūlīt tās skaitot, bet no visus līderus paņem, nodiskvalificē, daudz no viņiem vēl vecumā, kurā tur varētu spēlēt un spēlēt. Tu esi dzirdējis, ir tāds Luka Dončičs. Ir izdzirdēts. Kopā super simpātisks ar nav savām darbībām, basketbola laukumā un tā tālāk. Viedokļi dalās. Tev ir simpātisks? Jā, man patīk viņš, tiešām. Ar konkrētā strīdēšana, vai tev ir simpātiska? Līdzīgi kā tu nevari kaut ko izraut no Latvijas basketbola vēstures, līdzīgi es uz šīs absolūti, totāli unikālās personas, kura 18 gadu vecumā ir vinnējusi Eirolīgu. Pa īstam spēlējot kā līders, nevis sežot uz soliņa. Vinnējis Eiropas čempionātu, jā, kopā ar komandas biedriem, protams, Sloveni, bet tomēr, jā. Es uzskatu, ka jebkura viņa izpausme ir sadaļa no tā, kāpēc viņš ir Luka Dončičs. Pilnīgi piekrītu pirms apmēram nedēļas. Dončičs tā kā noskrēja un viņam nosvil pa pašā spēles beigās, Un Luka saka, es jau nesaku, ka es nenoskrēju, bet tāda ir 15-20 katrā spēlē, ko nenosvilpi. Tās diskvalifikācijas, ja izņem no konteksta un tā tālāk, dīvainas. Es nevaru izņemt tās no konteksta. Kāpēc? Es nevaru izņemt, man vienmēr... Tai skaitā, kad varbūt, ka vairāk raidījumus veidoju, tai skaitā par basketbolu, es runāju tiesnešiem, es gāju visu laiku mācīties, kā tiesneši svilpja, kāpēc svilpja un tā tālāk un tā joprojām. Un tad bija tas princips, nesvilp spēles, beigās to, ko tu neesi svilpis visu laiku, un visu laiku tai skaitā man tiesneši ir skaidrojuši, ka tajās pēdējās 30 sekundēs, pēdējā minūtē ir spēkā, divas lietas.
totāli pretējis. Noteikumi arī pēdējās minūtes laikā ir tādi paši kā pirmajā minūtē. Bet pēdējā minūtē tam sodam ir jābūt tā, ka visa zāle redz 40. Rindā. Nu, pilnīgi tāds līdzjūtēji jautājums. Ja ne visa šī situācija ar Krievijas-Baltkrievijas sportistu iespējamo dalību olimpiskajās spēlēs, tavuprāt, Latvijas izlases spēlēs nākamgada augustā? Nu tā, intuitīvi, uz pieredzīti. Mēs pussekundīgi atpakaļ varam? Droši. Vai bez Latvijas basketbola izlases spēlēm ar Melnkalni un Bulgāriju mums būtu Luka Banki? Nu, labs jautājums, domāju, ka nē. Es domāju, ka nē. Tas vairāk par tiem visiem, kāpēc, arī par tām diskvalifikācijām. Nevis, ka es tu ļoti labi zini, nevis es neatbildu, es nezinu. Es sev nevaru atbildēt, nevis es tev neatbildu. Es domāju, ka visticamākais, ka ja nebūtu Melnkalni un jo īpaši Bulgārija, mums nebūtu Luka Banki. Labi, Luka Banki, tavuprāt, izcils pirmkārt vai vairāk? Vai noteicošākais, bet viens, bez tām, ka izcils treneris vai ļoti laba trenera rokās izcils materiāls? Šobrīd. Gan. Sākās. Nē, nu, pa, nu, nu ejam pēc kārtas. Jančevits, tā var jebkurš atbildēt. Nu, bet pēc būtības. Pirmā kādā tu nesarunājies. Tev jāizšķirās. Tomēr visur ir 50,001. Tomēr vairāk. Man ir viedoklis par šo tēmu. Es varu, lai cik grūti būtu pateikt. Tu zini, ka principā bez jebkāda sarkasma, ironijas un paššaustīšanās es neesmu basketbola speciālists. Ne, nu es labi, neesmu... nu skaidrs. Jā, jā. Es tā, jau viedokli jautāju. Ne, tā, jau. Tad reku ir divas. Pirmkārt, šis panākums, viņu, tad mums ir jāsadala laika posmos. Līdz Latvijas izlasē es neuzskatīju Luku Banki par izcilu treneri. Ļoti labs. Ar savām kvalitātēm nepārāk labi periodi dažādos klubos un tā tālāk un tā joprojām. Edgar, mēs runājam par pasaules čempionāta labāko treneri. Tu man jautā, vai izcils? Es pateikšu, kāpēc. Es jautāju. Man pašam, pirmkārt, es esmu Luka Banki fans. Vispār nav jautājumu. Es tiešām tādā ziņā varu būt lielāk komfortā, jo tanī laikā, kad es biju Latvijas basketbola savienības valdē, vienā mani kaut kā tur pierunāja, nobalsot par Latvijas treneri vienā no pēdējām reizēm vairākums. Ja? Un to es ļoti nožēloju, un tāpēc nākamajā reizē. Es jau balsoju mierīgi viens pret visiem, pret, jo man tiešām svēta pārliecība bija, ka šī izlase, šis sastāvs esošajā situācijā, un ne tāpēc Latvijas treneri kaut kādu nespēja, nē, vienkārši ir kaut kāds konteksts, ir pelnījuši, ja, lai būtu treneris izvēlēts no visiem iespējamiem teorētiski labākiem, nu, kuri pieejami vispār pret Latvijas izlases mērogu, nevis tikai pēc kaut kāds pases. Un tad, atziņā, vispār es viņu fans, lēmuma fans, viss forši. Vienkārši man šķiet, ka mēs sevi nedaudz, mums raksturīgi ir Kris kaut kādās galībās, mēs sev mānam, un es to no ļoti daudziem dzirdu, ka ne, nu, tāds treneris vispār, mīļie cilvēki, skaidrs super treneris un pareizi, bet šī ir izlase, Jāne, šī ir izlase, kur pilnīgi visi spēlētāji izņemot vienu, Aigars Šķēl, savos vecumos junior izlasēs, ir vai nu medaļnieki, vai kā minimums cīnījušies pusfinālā. Pilnīgi visi. Manu, un tā nav, tas nav viens vecums vai divi. Tie ir tur četri vecumi, 10 gadus griezumā. No 2008. vai 7. kad strēlnieks tur Bertāns un izcīna U18-3. Vietu līdz tātad 18. kad Žagars un Ko izcīna Sudrabu tajā pašā U18. Un pa vidu vēl. Tas nav nekad bijis neviena Latvijas ārzemju, vienreiz mums ārzemju, divreiz mums ārzemju treneri ir bijuši, jā, basketbolā, nekad nav bijusi tāda iespēja, ka tāds materiāls, nu, Trajkovič un Kemzur, tātad nekad nav bijusi tāda situācija, ka tāds materiāls. Tāpēc es vienkārši šo vienmēr gribu pasvītrot, ka neaizmirstam par to, jā, cik ģeniāls, liels un nozīmīgs ir šīs, jā, šo paaudžu, jā, potenciāls. Viskārtīgi. Man vispār nav jautājumu. Es tikai, tā kā es basketbolu tik labi nepārzinu, pirms 2023. Gada Džakartas un Manilas. Parunāsim, nu, par to materiālu. Un es ļoti gribu pateikt, ka es esmu lepns un laimīgs par šiem uzvārdiem, bet es tomēr tev pajautāju. Kas ir Artūrs Žagars? Kas ir Artūrs Žagars?
Vācijā kaut kādas spēles Badalonā uzspēlē. Edgar, kas ir Andrejs Gražulis? Kas viņš ir? Tu teici, vai izcils treneris vai izcils spēlētāji? Kas ir Artūrs Kuruts? Kas ir Artūrs Kuruts? Un cik no viņiem nespēlēja pret Melnkalnēm un Bulgārijām? Lai ar ko tu spēlē, lai ar ko tu runātu, un tā kā es zinu, ka tu esi ļoti sīki izanalizējis, izrunājis ar ļoti labiem speciālistiem Džakartu un Manilu, vidēji Luka Banki no šiem spēlētājiem prata panākt vismaz 105%. Viņš prata panākt no Artūra Žagara, ko viņš līdz šim bija rādījis, 120%. No Andreja Gražuļa 115%, no Artūra Kuruca 110%. Līderi kā tādu, ko mēs uzskatījām, skaits kā Dāvis Bertāns, skaits kā Rolands Šmits parādīja to, ko viņi divi Dairim Bertānām nepaveicās ar savainojumu. Nu, tie parādīja. Aigaram Šķēlēm ir bijuši krietni neveiksmīgāk spēles izlasē. Piedod, Luka Banki vidēji manā uztverē no mūsu spēlētājiem panāca 105% no tā, ko viņi māk. Cik, kā teica Žanis Pēners, kurš ir basketbola speciālists, es reiz 1000, diez vai mēs tos procentus dabūsim. Tā metrika, tie cipari, ko mūsu izlases basketbolists katrs individuāli parādīja Džakartā un Manilā, dod daba, lai jebkādos kvalifikācijas Eiropas čempionātos mēs kādreiz parādām. To prata Luka Banki un cits jautājums. To prata Luka Banki ar savu treneru komandu. Vai es atbildēju uz jautājumu? Jā, pat varbūt iedevu kaut kādu argumentu, kas man varbūt negluži jauns, bet pasvītrots. Nepaldies, paldies. Vēl vienreiz, man vispār abrīnoja viņu. Nejautāšu tev, vai Bertānam bija jāmet tas metiens. Ja? Vai žurnālistiem pēc tam, kad beidzās translācija. Un kamera vai ēters atgriezās esplanādē. Man nav viedokļa. Ļauj pabeigšu jautājumu. Ja? Esplanādē atgriezās pie studijas. Man nav viedokļa. Nav? Es tev izstāstīju. Labi. Tu labi. Ok, es tev citādāk pateikšu. Mums kopā žurnālistikā Latvijā. Un tāpēc šis ir tas, ko es esmu tev teicis. Un man ik pa laikam ir jautājuši, te skaitā par jauniem komentētāji vēl tagad reizēm palūdz pasakot man, kā viņi komentē un arī žurnālisti un tā tālāk. Manā uztverē, un mēs ar tevi esam runājuši, kā spēle beidzās, kuri ir trīs galvenie jautājumi, ko līdzjūtēji savā starpā uzdotu. Vienalga, bija piezīme, nebija piezīme, vajadzēja, nevajadzēja, nemainīgi. 30 gadus ir jāatbild uz šiem jautājumiem. Nu, 2, 3, 1. Nevis treneru seminārs par kaut kādām jūtas, vai mēs izpildījām hoki. Bija noraidījums vai nebija noraidījums? Viņš trāpīja ar to nūju vai netrāpīja? Jebkurš šķērsoja arī, pa ko tu redzēji? Abi divi, mēs ar tevi esam eksperti. Bija vai nebija pāri? Bija vai nebija pāri? Trīs galvenie jautājumi, kas interesē katru basketbola fanu, katru skatītāju pie televizoru, par tiem ir jāparunā. Jāni, paldies. Edgar, lūdzu. Pēdējais jautājums. Tomēr tu, bez nekādas ironijas, manuprāt, viens no galvenajiem sporta TV producentiem, es saku divus cilvēkus, ar kuriem man noteikti jāparunājas VEF 65. Gada podcast sērijas ietvaros. Tev ir jāparunā ar Uljanu Simjonovu. Mēs bieži, viņi ir bijusi paralēli VEF-am, lai kas būtu. Mēs tavam draugam Valdim Valteram, mēs meklējām par visu padomju savienību tos materiālus. Mēs meklējām, manuprāt, gan Kijevā, gan Maskavā, lai būtu jebkādi bildi, jebkādi materiāli, lai mēs redzētu. Jā, ar Uljanu vēl var parunāt, Edgar, un lai cik viņi ir intervēti, lai kā, es nezinu, kādā telpā VEF
jubilējas sakarā tev ir jāparunā ar Uljanu Semjonovu. Otru nesaucu vairs. Paldies tev.